tev kokaīns palīdzēja, sniegums uzlabojās laukumā? Taču nekādām narkotikām nepalīdz nekāds sniegums. Veci. Tas ir pilnīgais mīsts. Un starp citu, ja par tādām lietām, tanī laikā vēl bija, pieņemsim, pa zāles pīpēšanu vai pa kokaīnu, tad dabūt divus gadus tāpat kā lietot steroidus, tas ir pilnīgi muļķīgi, jo tas tev vienkārši, tas tev samazina tavu to spēlēšanas kvalitāti. Un, protams, ka lietot steroidus tas paceļ. Nu, labi, par to tu nav ko tur baigi iedziļināties, vai ne? Spēlējiet un nelietojiet narkotikas un nelietojiet steroidus, tas ir vairāk kā skaidrs. Bija kā bija, tas lēmums, ko es pieņēmu, tas lēmums, ar ko es dzīvoju un ar ko man pašam jāsadzīvo un kas vilksies līdz man mūžu galam. Vai es nožēloju, zini, nav ko tur nožēlot, vienkārši sapratu, ka nu, nepareiza izvēle sportiskā ziņā, personīgā ziņā un tici man finansiālā ziņā. Pa finansēm, cik tu apmēram nolieto? Es skatījos interviju ar reklāmistu Ēriku Stenzinieku, viņš teica, nu tur simtos tūkstoši. Cik tu iztērē šajā visā? Par to, par naudu, es pazaudēju kontraktu. Es tanīju gadā, es spēlēju Fenerbahčī, kad man iedeva to noraidījumu. Tas bija kaut kāds janvārs, februārs, man vēl kontraktā bija palikuši apmēram 800 tūkstoši, ko bija jāsamaksā. Es pazaudēju to, man būtu taisīt Turcijas pasi. Nākošiem, kas tanī komandā mēs vinēja, viņi vinēja 100 gadu jubilējā Fenerbahčī, 100 kluba gadu jubilējā Turcijas čempi. Visi dabūja uz diviem gadiem kontraktu. Tur Vilijs Salmons, piemēram, viņam bija 900 tūkstoši, viņš dabūja uz 2 gadus uz 3 miljoniem. Man tanī gadā jau bija 1,2 miljoni. Es droši vien būtu dabūjis kaut kādus 3 gadus, es nezinu, tur 6 miljonus. Nu, un man būtu vēl Turcijas pasi, tas būtu izmainījis man vispār nākošo dzīvi un tā tālāk. Tā kā, nu, ļoti dārgi, es par to samaksāju. Par to, kas ir iztērēts, tas ir nekāds nav salīdzinājumā ar to, ko es varēju nopelnīt. Kā ir citos sporta veidos, cik tas ir populāri, teiksim, šādas te kaut kādas apreibinošās lietas un vielas lietot? Ir hokejā, es zinu, ka NHL tā ir savā ziņā pat stila lieta kaut kur. Es nezinu, es neesmu saskāries hokejā ar to balto pulverīti. Man liekas, hokejistiem vienkārši patīk iedzert vairāk un nezinu. Gan jau ka kāds pīpē arī, nu mūsdienās laikam, ka jau mazāk pīpē kādreiz, tur 90. gados, tur gan drīz katrs hokejists pīpē, man tā liekas. Nezinu, protams, līdz galam precīzi, bet... Šobrīd? Procentu. Man liekas, ka mūsdienās neviens nepīpē vairāk. Man liekas, arī cilvēki vispār dzīvē mazāk pīpē. Man liekas, ka sportā tagad tā pīpēšana, viņa... Nu, man liekas, pilnīgi nav aktuāli. Kādreiz arī līgumos bija punkti par pīpēšanu, alkoholu lietošanu. Arī, jā. Nē, nu, alkohols joprojām ir aktuāls, protams, bet, man liekas, pīpēšana sportā, nu, tas tāds vairāk ir kaut kādas citas lietas, kā tu tur nikotīnu tagad dabū mūsdienās, bet tā pīpēšana, tas tā. Bet, zin kā, es gribēju arī, nu, tā kā pateikt, grūti, zin kā, ka tev tā kā kambis jaut, tur zenītā, tur viss labi un draugi daudz un visi griba tevim patusēt un visi tevim, viņiem liekas tas tā kā viņam pacelt viņu tā kā kaut kāda autoritāte vai ko, ka tu ar viņu tur aizvies bāru, tur kaut kādiem čomiem fočējās, tur visi tev na haļau lei, tur īstenībā baigi grūti būt profesionālam sportistam no tāda viedokļa, tad ir vieglāk neiet nekur, nekā kaut kur aiziet un sevi tur baigi ierobežot un jo, nu, sevi noturēt pēc tam rokās tajā bārā vai kaut kur, nu, nav tik viegli. Tās atnāk tur, es tās tur fans čoms, davai tur bildi, iedzeram tur to šito. Nu, es nezinu, skatījos to Maradonas dokumentālo filmu, ten esam pa teļu. Es skatījos. Nu, viņš jau nabaks ne tajā vietā vienkārši nokļuva. Nu, viņš tajā Napolī tur tika, sasējās tiem cilvēkiem. Un beigās nemaz nevarēja no turienes aizbraukt projām. Nu, tur arī viņam viss beidzās. Nu, labi, viņš tur daudz sasniedz īstenībā arī, bet nu, viņam to personīgo dzīvi tur arī nobeidz, man liekas, tie labvēļi Napoli. Nu, tāpēc es gribēju teikt, ka nu, nav viegli laikam būt publiskai personai. Un labi, es noteiktu, ka mazāk mēs hokejas točni mazāk tur kaut kā tur publiskajā telpā zīmējamies. Bet, nu tā kopumā es par nevaru iedomāties, kā tur tie NBA, tie lielās zvaigznes, vai tur
Vai tur tāds, nezinu, tas krosbijs kaut vai, nu, nav jau dzīves cilvēkam noteikti, uz ielas nevar iziet. Nu jā, tas, ko mēs redzam, vai ne, lielie līgumi, lielās naudas, bet tā ikdiena jau skaidrs. Futbols un neatļautās vielas? Nu, kaut kur kaut kas, bet nekas tāds īpašs, jā, vairāk alkohols, jā, un vienīgais gadījums, kad bija Malaizijā vienu čalītu vārdsaku pieķēra dopingu, jā, tieši konkrēti, bet tas arī viss nekas tāds galvs, tāds wow, nav bijis tāds, ko varētu to pieminēt, viss tā, alkohols, reāli tas ir tāds vairāk. Edži. Nu, pat, es jau par to dopingu arī gribēju pateikt. Jā. Hokejā jau kāds dopings, nu, ja tā ņem, tad, lai būtu rezultāts, tad jādot ir pilnīgi visiem 20 cilvēkiem jālieto dopings, lai būtu jēga, ja tev viens vai divi cilvēki komandas sporta maiņa. Veidā, nekas nebūs. Nebūs? Un viens cilvēks jau hokejā nav karotājs. Mm. Un tur jābūt, tāpēc arī nav... Nu, komandu futbola sporta veidos jau un basīšos jau arī, nu, nav to dopingu, tur jā, tur ir kaut kāds, nu, zālīts vai kaut kādi tur pulverīši vai kaut kas tāds, tur jau neviens nelieto, tā kā tur biatlonā vai tur šitajos sporta veidos, kur tev reāli vai kaut fizika ārprātīgi. Nu, individuālās sporta veidos, protams, es daudz jā, ko vairāk tā ir cita pilnīga lieta, es domāju, ka komandu sporta veidos mēs nekad nesagaidīsim kaut kādas problēmas lielās ar dopingiem. Jā, mums izlasē bija viena Sočos, ja, kas tur bija Paulos Freibergs. Jā, jā. Bet viņi jau nezināja, jo lietoja... Paulo gadījumā tas bija būtībā tur, es sabotu, arī tur ražotājs un ārsts. Nu, ražotājs ielika klāt vēl vienu ingredientu kaut kādu, kurš pēkšņi bija palicis dopingu... Aizliek to vielu sarakstā. Tajā sarakstā, jā. Un neviens no daktariem nenočekoja, ka, tā, nu, ka tur ir pielikta klāt, tagad tā viela atnāca jaunā partija. Un īstenībā, ja es pareizi atceros, kā man stāstīja, ka tur, nu, lielākā daļa tās tabletes dzēra. Tur tikai tur reāli tikpat labi arī Sandi Mozoliņam tas pats būtu. Vienkārši viņi nepaņēma, bet neviens tur apzināti neko nelietoja. Tās divas dienas, laikam, viņš bija organismā vai kaut kā tā jā, jā, tur neviens viņu nelietoja. Nu, viņš jau tur arī neko nedeva. Tas bija kaut kas inozīna veidīgais, kas tur apjā. Kaut dedzinātājs, ja nemaldos. Nu, kaut kas tāds, jā, tur no viņa arī efekta nekāda nav. Nu, tu neskries ātrāk daļ tā. Nu, tāpēc, nu, hokejs un dopings, man liekas, tās lietas nu, neiet kopā. Kambi, atgriežoties pie tavas diskvalifikācijas, tu pēc tās 6. Gada diskvalifikācijas lietoji, turpināji lietot vai nogriezi? Kādā ziņā? Provokatīvs jautājums. Provokatīvs jautājums. Nu, nevienu dopingu testu, ko es gājis, pēc tam es neesmu nofēlojis. That's it, ja? Tā ir atbilde. Ja? Un vēl viena leģenda noslēdzot kokaina tēmu. 2002. Gada rekordos sasniedz arī tajā laikā lietojas. Nu, tā ir kas? Leģenda, kas klīst cilvēkiem. Kas? Kad Eirolīgas šo te rekordu es uzstādīju arī kokaīna palīdzību. Tā ir absolūti arī bauma, ja? Tā ir bauma. Es līdz 25 gadiem nebija nevienais pamēģinājis nemaz. Tā kā tas vēl bija 2 gadi pirms. Lūk, patiesība. Nu, paldies, Kaspar, par atklātību.